Un labsrīt 7:56 minūtēs. Jo tuvākajā laikā valdībā varētu izskatīt grozījumus tā saucamā zaļā koridora jeb audzēju primārās diagnostikas sistēmā. Veselības ministrija rosina zaļo koridoru paplašināt, papildinot diagnozes, kurām paredzēs ātrākus izmeklējumus. Tikmēr pacientu organizācijas ir vērsušās pat Eiropas komisijā, bažījoties par piešķirtā finansējuma izlietojumu. Gan par šo jautājumu, gan arī iespējamiem risinājumiem ģimenes ārstu streika izbeigšanai, šorīt sarunāsimies ar veselības ministru Andu Čakšu. Labrīt! Labrīt! Onkoloģijā zaļais koridors būtisks instruments, kuram nu pat ir apritējis, saprot, gads kopš ieviešanas, plānos to vēl paplašināt, bet kur tad ir jūsuprāt šobrīd tās šaurākās vietas koridorā, nepilnības, kas ir jālabo? Mēs uzsākot zaļo koridoru, pirmais, ko darījām, lai aptvērtu to diagnožu grupu 85%, kas ir visbiežāk sastopams Latvijā un kuras mēs redzam, ka netiek laicīgi diagnosticēts. Jo tā galvenā problēma, kas pie mums ir tas, ka mēs atklājam audzējus 3. 4. Stadijā, kad viņi bieži vien jau ir daudz grūtāk ārstējumi un reizēm vispār vairs nav ārstējumi. Un tas audzējumi ir ļoti svarīgi šī agrīnā diagnostika. Ir jārunā gan par skrīningu, gan tiešām agrīni atrast un uzsākt ārstēšanu. Un šīs 11 diagnozes, kas līdz šim bija zaļajā koridorā, aptvēra principā 85% no visiem Latvijā sastopamiem audzējiem. Protams, ka tas, ko tās šaurākās vietas ir iekļūšana zaļajā koridorā, tieši no ģimenes ārstu puses nevienmēr tas tiek izdarīts. Nu, mēs salikām visu to problēmu karti, kas ir tas, kāpēc pacients varbūt neiekļūst zaļajā koridorā. Sākotnējais novērtējums no ārsta puses vai tehniski tīri? Es teiktu, vairāk, tas ir arī emocionāli tāds psiholoģisks moments, kad jūs esat pirmais, kuram ir jāpasaka aizdomas par audzēju. Reizēm nosūta tāpatās uz izmeklējumu, bet nesūtot tieši caur šo programmu, tieši tādēļ, ka tanī brīdī tad ir jāpasaka, kāpēc es tevi sūtu uz šiem izmeklējumiem, jo man ir aizdomas par audzēju. Bet tas mazliet ir arī vēsturiski, jo mums ilgstoši vispār bija bail onkoloģiju vai vēzi saukt vārdā. Tā kā es domāju, tas ir tāds laika jautājums. Un ar to tiks galā. Otra lieta, ka ir mums ģimenes ārsts skaitās primārā aprūpe un pacientam būtu jāiet visi izmeklējumi, sākot no ģimenes ārsts tas, kurš nosūta vai tas, kurš ir tas arbitrs, nosakot uz kurieni vajadzētu doties, bet ir speciāls, pie kā cilvēki dodas patiešo. Nu, viens no tiem ir ginekologs, urologs un ir vēl atsevišķi speciālisti, ko mēs redzam, ka pacients grib labāk iet tur. No sistēmas viedokļa labāk ir, ka viņš dodas tā ģimenes ārstu, bet ja mēs redzam, ka ļoti liela pacientu masa, nu, teiksim, ginekologs viens no tiem, tomēr dodas bez ģimenes ārstu nosūtījuma, pie ginekologa viņu nevajag, bet, lai pēc tam tiktu zaļajā koridorā, tas nosūtījums tomēr ir vajadzīgs, tad šobrīd jaunajiem grozījumiem ģimenes ārsts arī var nosūtīt zaļajā koridorā. Tādā veidā atvieglojot to cilpu, lai nav pacientam vienkārši lieki jāiet pēc nosūtījuma. Un papildus vēl klāt pievienojoties vairākas diagnozes, kas ir procentuāli mazākā skaitā sastopams Latvijā, bet tā ir tātad nervu sistēma. Bet tas bija plānots, pabeidziet lūdzu. Nē, tātad nervu sistēmā, akne, žultsceļi, vairogu dziedzers, atsevišķi tās diagnozes, kas tiešām ir mazā skaitā, bet kurām tad arī būs ļoti skaidrs ceļš, kā nokļūt līdz tiem primārajiem izmeklējumiem un tālāk jau uz konsultāciju pie onkologa. Bet šis bija kā nākamais solis, kā nākamā trepīte jau sākotnē plānot zaļajam koridoram vai pēc situācijas, pēc pieprasījuma, pēc aicinājumiem, pēc lūgumiem esat rieģējuši un šo papildinājumu? Nē, tas bija plānots jau no sākuma. Vienkārši ir skaidrs, ka sākot jaunu sistēmu ir jāsaprot, kā tas darbosies un tādēļ arī karte, kas parāda tās šaurās vietas, tika izstrādāta, lai šobrīd jau veiktu zināmus labojumus. Un vēl jau mums jāiet nākamais solis par to, kādā veidā pacients tad jau pēc onkoloģijas izārstēšanas, teiksim, vai tad, kad viņš ir saņēmis savu ārstēšanu, kas notiek tālāk uzraudzība. Tātad sākumā pie onkologa, tālāk atgriežoties ar skaidru algoritmu jau atkal pie ģimenes ārsta, lai viņš zina, kurā brīdī viņam atkal ir jāsūt uz kādiem izmeklējumiem un tālāk novērošanu. Tātad komplekss risinājums visai onkoloģijas situācijai kā tādai. Un vēl papildus tātad nākamajā gadā gan jau vēl vairāk pievēršoties tieši skrīningam, jo šobrīd jau valsts apmaksā skrīningu, bet tā aptvere atkal, ja aptvere, tas nozīmē, cik cilvēki piedalās šajā programmā, ir tikai nedaudz bez 30%, kur mums būtu jāsasniedz no Eiropas tādu vidēji rādītāju 75. Nākamajam gadam mēs daudz cilvēku iesaistīsies. Jā, tātad pēc būtības tās ir rūpes katram par savu veselību, ko šobrīd jau valsts apmaksā. Un tas, ko nākamajam gadam to mērķi mēs esam stādījuši
sasniegt 60%, bet tam vēl būtīgi, nu, tādu būtiskāku uzlabojumu aiziet uz šiem 75%, lai cilvēki nu, aiziet uz skrīningu. Par finansējumu, par līdzekļiem runājot, diezgan skaļi izskanēja fakts, ka onkoloģijas līdzekļu izlietojumu apšaubīja un apņemšanos nepildīšanu pārmeta pacientu organizācijas pat Eiropas komisijā vēršoties. Vai ir zināms pamats viņiem bažīties, ka ir kaut kādas atkāpes no iecerēm un apņemšanām notikušas? Es teiktu absolūti nē, jo tie 12 miljoni, kas šajā gadā tika investēti tieši onkoloģijas programmā, sadalījās starp primāriem izmeklējumiem, tālāk konsultācijām pie ārstiem, operācijām un 4 miljoni tika investēti tieši medikamentiem. Te ir tā diskusija par to jauni, veci medikamenti, kurā brīdī kādi. Un ļoti svarīgi šos medikamentus izvērtējot arī uz nākamo gadu liekot klāt, tiešām tiek izvēlēti tie medikamenti, kas dod vislielāko nu, efektu pacientu ārstēšanai. Un te atkal ir svarīgi, lai tiešām agrīna diagnostika, agrīni sāk ārstēt, un tad arī efekts būs tas labākais. Jo bet pārmetums lielā mērā tomēr fokusējas par medikamentiem runājot. Jā. Ir kaimiņu valstis, kurās šie medikamenti ir iekļauti kompensējumajā zāļu sarakstā, pie mums tie nav. Tā saucamie inovatīvie, jeb jaunās paaudzes medikamenti, kas tiek... Jā, pilnīgi taisnība. Tāpēc es arī saku, ka tā diskusija par to jaunie vecie medikamenti, jo nav jau tā, ka kādu medikamentu šodien ieteiktu ņemt ārā. Visi tie medikamenti, kas šobrīd ir ārstēšanai paredzēti, visi paliek un šie inovatīvie medikamenti vai jaunie medikamenti tiek likti klāt vecajiem, lai uzlabotu rezultātu. Manā skatījumā, ja šobrīd mums ir papildus līdzekļi, tad šiem medikamentiem ir jāparādās klāt sarakstā, bet ļoti būtiski izvērtē. Nevis mēs akli pēc kāda pieprasījuma, bet tiešām ir tā saucamā medicīnas tehnoloģija izvērtēšanas sistēma, ko mēs arī šobrīd viešam iekšā. Tajā skaitā arī kompensējumos medikamentus tā izvērtē, un tur ir tas ieguvums, gan ekonomiskais, gan dzīvildes ieguvums, kas būs cilvēkiem. Uz vecajiem nedaudz, cik es saprotu, farmācijas kompānija lobijas nedaudz arī vēl atpakaļ uz veco medikamentu izmantošanu. Kā nu, protams, ka viņu interese ir nopelnīt. Mūsu interese ir dabūt pēc iespējas par labāku cenu lielākam pacientu skaitam. Bet tam pārkāp pāri ir iespējams pretstāvēt vai atrast vajadzīgo izdevumu? Es teiktu, ka jā, ir grūti, bet mēs šobrīd ļoti cieši strādājam pie tā, lai gan tiktu pie mazākām cenām, mainot iekšēji nedaudz sistēmu, kādā veidā tik pie šīm zemākajām cenām. Un tālāk, protams, arī domājot par to, kurus no jaunajiem iekļaut klāt papildu sarakstā. Tam ir paredzēts nākamajā gadā arī finansējums, tā kā būs jaunie medikamenti, protams, pēc izvērtējuma. Bet jums ir 100% pārliecība, ka veselības ministrijai nebūs jātaisnojas pēc kāda Eiropas komisijas aizrādījuma, ņemot vērā, ka šī sūdzība ir iesniegta par finansējumu vienācīgu vai neatbilstošu izlietojumu? Es domāju, ka nē, jo nu, onkoloģijai mēs pievēršam ļoti pastiprinātu uzmanību un tiešām sekojam līdzi, lai viss tas, ko mēs esam plānojuši, ieviestos un ne viss izdrodās uzreiz. Jāsaprot, ka jaunām programmām vienmēr ir mazliet novirze, bet tāpēc jau mēs to darām, lai mācītos atkal un darītu vēl labāk. Pieminējāt ģimenes ārstu saistībā ar nosūtījumiem, saistībā ar nepieciešamību emocionāli paziņot cilvēkam pirmo reizi par to, ka viņam ir jāveic kāda iespējama audzē izmeklējums. Par ģimenes ārstu streiku mums, diemžēl, nāks runāt jau pat negaidīti. Tik daudz mēnešus, kā iespējams vasarā nebijām domājuši, tas nemierīgs dara gan pacients, gan es pieļauju, gan ierēģis, kam jādomā līdz arī pašu ģimenes ārstus. Pašlaik esmu vēl sāsinājies. Šis streiks, kā Pauls Princis mums sacīja raidījumam pagājušajā nedēļā, jo ārsti nav mierā ar veselības ministrijas piedāvāto sadarbības memorandu un faktiski vēl kādus vairākus piedāvājumus, ko veselības ministri ir rosinājusi, ģimenes ārsti joprojām neatbalsta. Tā ir skaitā arī par e-veselības ieviešanu. Kur un kādi risinājumi jūsuprāt šobrīd izskatās reāli, lai šis streiks beigās tiktu beigts? Nu, šis ir ļoti sarežģīts jautājums, jo manā skatījumā mēs esam iegājuši fāzē, kur mēs diskutējam ne pēc būtības, bet laikam asociācijas zināmas intereses vadīti, uzturēt karstumu nepārtraukti ap ģimenes ārstiem, jo darba grupās, kad mēs runājam par tiem kritērijiem, mums ir labi rezultāti un šobrīd tas finansējums, kas nāk klāt nākamajā gadā ģimenes ārstiem, kas ir 500 eiro mēnesī, kur ir gan kapitācijas naudas pieaugums, tātad atalgojumā pieaugums gan ārstam, gan reģistrātoram, gan māsai. Visiem mēs esam vienojušies par kvalitātes kritērijiem, par brīvprātīgiem kvalitātes kritērijiem ar skaidri redzamiem uzlabojumiem. Šobrīd kas vairāk skatījumā buksē? Koprakses? Vai es pat neteiktu, ka koprakses buksē, jo tas mēs, tur arī ir brīvprātības princips, nekas nav uzspiests ar varu. Ja runājam par e-veselību, tad šobrīd e-veselības komanda braukā pa reģioniem, tiekoties ar
tiešos strādātāju, tātad ar ģimenes ārstu, apskatot gan situāciju, kur ir problēmas ar pieslēgumiem, ar programmatūru, ar lokalizācijām. Daudzas lietas un līguma skaits pieaug, tas efektīvi. Nu, gribētos vēl straujāk, bet vairāk kā 40% ģimenes ārsti ir jau noslēgušos līgumus par e-veselību. Atceramies, ka mēs gājām uz šo termiņu pagarinājumu e-veselības obligātumam uz 1. Janvāru tieši tādēļ, lai šis posms, kas ir no septembra līdz 1. Janvārim, būtu kā pārejas periods, kad var mācīties un strādāt un pieļaut kļūdas un atkal kaut ko labot. Es gribētu teikt, ka ģimenes ārsti daļa to aktīvi izmanto, daļa, diemžēl, neizmanto, un tā diskusija par pašu asociāciju, man liekas, nav pēc būtības. Tas ir kaut kā velk visu laiku uz vienu pusi. Bet mēs jau neatlaidīgi turpināsim piedāvāt to pieaugumu finansējumā, darbu uzlabojums jums. Jūs neatlaidīgi, viņi neatlaidīgi, ar ko tas izbeigsies, kā izskatās? Protams, ka nu, ne jau vēl tāds parašs saka gudrākais piekāpjas, vienmēr izvēlēties, kurš tas ir, bet es mēģinu skatīties arī no ģimenes ārstu kurpju puses, nu, tā kā iekāpjot tajā situācijā, kad iespējams viņi jūtas kādos jautājumos nesadzirdēti, nesaprasti. Tādēļ arī šī e-veselības komanda braukā un mēģina saprast, kur ir tās galvenās lietas. Esam tā izgājuši caur kvalitātes kritērijiem. Visām lietām pēc būtības. Es ceru, ka mēs atradīsim to kopsaucēju. Tas droši vien, ka nebūs viegli. Man tikai aicinājums ir nu, asociācijai, šajā gadījumā pat ne ģimenes ārstiem, bet asociācijai nemēģināt uzspiest ģimenes ārstiem vēl streiku brīdī, kad tuvosies gripa, jo tas būs noziedzīgi attiecībā pret iedzīvotājiem manā skatījumā. Un, protams, ka es varu iedzīvotājs aicināt visus vakcinēties, bet jebkurā gadījumā, kad sākoties augstajai sezonai pieaug saslimstība, tas ir skaidrs un ir ļoti svarīgi, ka viņiem, ka iedzīvotājiem ir pieejams ģimenes ārsts, kurš palīdz. Akūta slimība laikā ļoti būtiski. Jūs minējāt vārdu uzspiežu, vai jums ir no zināmas pamats domāt, ka ir šis streiks nevis pilnīgi brīvprātīgs, bet tieši no asociācijas vadības puses nosacīt uzspiesti? Nu, manā skatījumā tas tā sāk tā izskatīties, jo... Kas ir instrumenti, ar kuriem var vadīt šo? Nu, droši vien, kad asociācija, nu, sertifikācija viens no instrumentiem, tāda, jo paziņojumi par nu, kara laikā neiet ar nodevējiem un daudz tādi paziņojumi, neliek domāt par tādu vēršanos uz sadarbību un meklēt kopsaucējus, bet vairāk par tādu norobežošanos un ne par kādu naudu nepiedalīties tādā kopīgā skatījumā, kā uzlabot primāro veselības aprūpi. Kā, starp citu, jūs minējāt, vairāk kā 40% pat labi, jau ir noslēguši līgumus par e-veselību, tas kā rēķina, vairāk kā 40% it kā daudz, bet mazākā puse joprojām, un 1. Janvāris ir termiņš, ka tas jāsāk lietot obligāti. Pie kā mēs nonāksim 1. Janvārī, ja šis skaitlis nebūs sasniedzis no kādus 70, 80, 90 vai visu 100%? Es ceru, ka mēs sasniegsim 70, 80 un pat 90%. Nevēl šī e-veselības komanda braukā un tiešām palīdz saprast, kā vislabāk nonākt pie gan pieslēguma, gan tas, lai šī sistēma strādātu. Jā, var noslēgt speciālisti, slimnīcas, aptiekas, visi pārējie var noslēgt. Tad šobrīd mums iznāk nu jau palikuši 600 ģimenes ārsti, kas to nevar izdarīt. Tad ir jautājums, vai pret 8600 cilvēku, kur ir tā problēma. Mēs to, protams, vienalga meklējam un mēģinam saprast no viņu puses, bet man gribētos vienkārši, lai mēs to bērnišķīgo spīti nometam nost un mēģinam atrast to kopsaucēju, lai visiem kopīgi būtu labs rezultāts. Uzspiešana un bērnišķīgs spīts jau vairāk iepērties izskanējuši. Sarunas noliegumā pavisam īsi, tomēr vēlos jums vaicāt, vai jūs jūtāt pietiekami spēcīgi atbalstu šajās lietās no partijas, no Zaļo un Zemnieku savienības, jo Saeimas frakcijas vadītājs Augusts Brigands mums izteicās, ka jūs mēģināšot diezgan ātri atgriezties atpakaļ ierindā, burtiski pēc dažiem mēnešiem bērniņa gaidībās esat, viņš gan domājot, ka primāri būtu ģimenei jāuzņemās, bet nu, tas partija domā citādāk, kā viņš teica. Protams, par atbalstu es viennozīmīgi varu teikt, ka es jūtu pilnu atbalstu no partijas puses, gan reformu iztenošanā, gan šobrīd arī finansējumu piesaistē veselības aprūpes sistēmai un visai manai darbībai es konsultējos ar partiju un es domāju, ka nu, ir ļoti laba sadarbība mums. Savu apņemšanās tiešām tik ātri būtu ierindā atpakaļ? Nu, dzīve, zinat, vienmēr parādīs to. Dienas priekšu, bet paldies, ka atnācāt šajā rītā starp darbiem arī pie mūsu uz rītpanorāmu. Paldies jums. Veselības ministra Anda Čakša bija mūsu studijā. Šobrīd 8:10. Mēs turpinām.